Nu jau aizritējušas vairākas Aldaris Latvijas basketbola līgas sezonas spēles. Lielas cerības tiek liktas uz daudzsološo Latgales komandu basketbola klubs Jēkabpils, kas pirmajā spēlē mājas laukumā ar pārliecinošu rezultātu 75-56 sakāva komandu Barons kvartāls. Pēc spēles notikušajā preses konferencē komandas atbalstītāji un pārstāvji neslēpa jaunās sezonas ambīcijas. Konferencē piedalījās arī Latvijas basketbola savienības prezidents Valdis Voins. Es apsveicu Jēkabpili ar veiksmīgu sezonas sākumu. Mēs jau te atcerējāmies iepriekšējo gadu. Man arī nācās te būt, un tad tas sākums nebija tik veiksmīgs kā šodien. Bet nu, treneris laikam ir izdarījis secinājumus no iepriekšējā gada, un šodien ir veiksmīgs starts. Komanda ir ambiciozi, un es uzskatu pamatot ambiciozi, jo starpsezonā esam pietiekoši labi pastrādājuši un piesaistījuši labus spēlētājus. Jā, nu, atliek šo puzlīti salikt kopā un parādīt mūsu ambīcijas laukumā. Nu, kādas mums izdosies, to radīs sezonu. Jā, nu, šī spēle varbūt rāda, ka nu, daļai mēs esam uz pareizā ceļa, bet nu, pēc pirmās spēles izdarīt secinājums ir pārāk arī. Jēkabpils labi spēlēja aizsardzībā, mums nebija tik viegli uzbruku, tik viegli brīvu metienu. Nebijām varbūt tik ļoti gatavi, cēj pirmajām tām lietām. Mēs nezinājām pa diviem spēlētājiem lietas, tāpēc tas ir viens numurs 22 bārnes, divi viespēlētāji. Mēs nezinājām pa viņiem informāciju, tas ir arī redzams. Uz kopējā fona, viņi kopā iemēja 40 punktus, var teikt. Jā, tā kā tas nebija mums pieejama informācija. Ļoti labi nospēlēja Jēkabpils komanda, mums ir daudz lietas, pie kā strādāt, kur pilnveidoties. Komandas poši startējusi pirmajā spēlē. Lai gan spēlē pret BK Ventspils, jēkabpiliešiem nācies piekāpties, jāņem vairāk, ka Ventspils komanda ir pagājušās sezonas sudraba medaļas ieguvēji. BK Jēkabpils spēlētāji ir gatavi ieguldīt lielas pūles, lai radītu labu sniegumu visas sezonas garumā. Meisterīgi puiši ir, jā, un rezultātus mēs varam sasniegt, un mēs jau oficiālajā sezonas atklāšanās kas ir pasākumā šeit, kad mēs spēlējām, es teicu, ka bronzai ir jābūt trešajai vietai. Viss ir trenera rokās. No savas puses es varu tikai pateikt to, ka nu, katrā ziņā mēs centīsimies darīt visu, lai finansiāla komanda būtu, kā saka, stabila un nebūtu nekāda šūpošanos. Jēkabpils noteikti ir viena no tām komandām, kura nu, pretendēs uz tām vadošām vietām tūlīt aiz vadošajām komandām. Jā, tad viena no tām, un redzam, ka daudz ir ieguldīt līdzekļu un pūles, lai sakārtotu sporta zāli. Atbilstoši, es domāju, arī basketbolistiem ir par to prieks, ka nu, ir mūsdienīgi apstākļi, labs inventārs, un es domāju, tas viss dos rezultātus. Šajā sezonā Jēkabpils komandai izdevies piesaistīt amerikāņu basketbola spēlētāju Troju Maršalu Bārniju. Jaunais spēlētājs jau parādījis augstu rezultātu ar 22 spēles laikā gūtajiem punktiem kļūstot par rezultatīvāko spēlētāju. I felt very like welcome coming here, which made it a lot easier. And I feel like I'm already have a bunch. Es jūtos šeit ļoti sagaidīts, kas iekļaušanos komandā padarīs daudz vienkāršāku. Jūtu, ka man jau tagad ir pamatīgs draugu pulciņš komandā, tā kā uz spēlēm nākt ir ļoti viegli. Mums pie daudzām lietām jāstrādā, bet galvenais jau rezultāts, un mēs vinnējām. Tagad mums ir jāpraktizēs un jāstrādā nākošajām spēlēm. And we just go to the next practice and work for the next game. Šogad BK Jēkabpils piedalās arī Baltijas basketbola līgā, kas būs papildus pārbaudījums spēlētāju fiziskajai sagatavotībai un kalpos kā norūdījums turpmākajām spēlēm.